Visa gada garumā Daugavpils bērnu un jaunatnes sporta skolā Kanduvas ielā 17A tika veikta seguma nomaiņa lielajā volejbola zālē un citi ar to saistīti darbi, lai uzlabotu apstākļus sportistu nodarbībām un varētu rīkot augsta līmeņa sacensības. Vecais segums tika nomainīts uz terafleksas segumu, elastīgu un izturīgu materiālu, kas ir ļoti piemērots tieši volejbolistiem. Terafleksas seguma ieklāšana zālē kļuva iespējama pateicoties Latvijas volejbola federācijai, kas to agrāk izmantoja liela mēroga sacensību laikā. Sporta zālē Kanduvas ielā šis materiāls tika ieklāts pastāvīgai izmantošanai. Šobrīd darbi laukumā ir gandrīz pabeigti. Ir atlicis vien izveidot līniju marķējumu, uzstādīt grīdlīstas un volejbola tīklu. Pēc pandēmijas beigām tā būs lieliska dāvana volejbolistiem. Volejbola federācija savu solījumu izpildīja, ja? Viņi nodeva mums dāvinājumā principā šo klājumu, ja? Un mēs veicam tagad dotajā brīdī klāšanas darbi, kuri gandrīz jau pabeigti, ja? Nelielas apmales palikušas, vēl tur tīkla uzstādīšana un visi nepieciešamā inventārs, kas saistīts ar volejbolu. Principā grīda būs unikāla, viņa ļoti izturīga, ērta, specializēsies volejbolam, ja? Bet mēs domājam, ka arī citi sporta veidi šeit varētu arī trenēties, izmantot. Ja? Tāpēc būs skaista jauna, jo vecā grīda bija jau nolietota, viņu vajadzēja remontēt un tā tālāk, tāpēc tāda iespēja ir, kamēr ir vēl pandēmija, kamēr ir ārkārtā situācija, uzlabot materiālo bāzi arī mūsu sporta objektos. Es domāju, ka volejbolistiem tas būs laba dāvana vienkārši uzsākot treniņu procesu. Bērnu un jaunatnes sporta skolas sporta bāze ir nozīmīga gan treniņu, gan sacensību norises vieta, jo līdz nesenam laikam šeit norisinājās dažāda līmeņa čempionāti, ieskaitot Latvijas un Baltijas līgas čempionātus un populārās Eiropas volejbola čempionāta atlases spēles junioriem. Tāpēc nākotnē ir plānots arī turpmāk attīstīt šo objektu, tai skaitā renovēt ģērbtuves un dušas telpas. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.